Mākslinieca Signe Kraukle, lai gan bērnība ir pavadījusi meža parkā un nav dzimusi Ogrē, tagad mākslas jomā ir viena no spilgtākajām un redzamākajām dāmām pilsētā. 25 gadus Signe strādā Ogres mākslas skolā un savu zināšanas nodod jaunajai paaudzei. Pagājušajā gadā viņa atklāja savu pirmo personālu izstādi un tagad plāno jau nākamo. Šoreiz Latvijas stāstos tiksimies ar daudzpusīgo un māksliniecisko Signi, kur dalīsies bērnības atmiņās, atklās pa kādam studiju laiku piedzīvojumam un stāstīs par dzīvi mākslas skolā šodien. Cik saprotu, ka tu neesi ogrēniete, dzimusi Ogrē, pastāsti, kāda nonāca līdz šai pilsētai? Jā, taisnības, neesmu dzimusi Ogrē, es esmu dzimusi Bauskā. Jo Bauskā dzīvoja gan mani vecāki pirms apprecēšanās, tad beiguši Bauskas pirmo vidusskolu un mani vecvecāki. Tā kā, lai es varētu piedzimt, mamma devās uz Bausku, jo tur bija gan viņas klases biedri strādājas slimnīcā un tieši dzemdību nodaļā. Un ja kāds varbūt atcerās, tad arī mūsu pašu Ogres jau slimnīcas gan vēlāk. Galvenais dzemdību nodaļas vadītājs, kas bija Grinberga kungs, ja, tad viņš strādāja Bauskā un tas arī pieņēma tā kā mani. Jā, un tas ceļš no Rīgas, mani vecāki dzīvoja Rīgā, mēs dzīvojām. Es savu pirmo tādus apzinīgos dzīves gadus esmu pavadījusi Meža parkā, ārkārtīgi skaistā vietā. Nu, toreiz gan tā bija tāda privātā māja, kurā bija maza meitas istabiņa mums trījiem, tātad man un maniem vecākiem, 9 kvadrātmetru izmērā, bet tas bija Meža parks. Un ja tagad tās, nu, paskatās tagad, kas notiek Meža parkā, jā, tad es varu teikt, ka es esmu tiešām dzīvojis Meža parkā. Un esmu gājis bērndārzā, par ko man arī vienmēr tādas foršas atmiņas. Ja paskatās vai paskatās fotogrāfijas, tad tā ļoti sirsnīgi un jauki. Nu, lūk, jā, tā kā tēvs bija beidzis celtniecības katedru, nu, Politehniskajā institūtā toreiz, jā, tādu būvinženieris, un viņam piedāvāja to iespēju doties tev uz Ogri, tā kā 63. Gadā jau sākās kaut kādas projektēšanas un aprises par to, ka te tiks celts lielais trikotāžu kombināts. Tas 64. Gadā mēs atnācām uz Ogri, un sākām dzīvot pat tās skolas ielas 7. Mājā, tās tur tās piecstāvenas ķieģeļi, kas tepat pretī stacijai. Jā, un tēvs bija iecirkņu vadītājs no sākuma, un tad bija būvdarbu vadītājs, tā kā, nu, viņš ir arī, nu, kā, varbūt pēdiņās jāliek, jā, vainīgs pie tā, ka tas kombināts ir uzcelts. Un tad vēl, kas man tā patiesi ļoti, ļoti arī tā patika, kad es katru rītu varēju dodoties uz bērndārzu, tad pēc tam jau gāju uz bērndārzu, un tas bija tepat tās pirmais bērndārzs, kas šobrīd viņš ir sprīdītis. Un tepat pie Brīvības ielas, te pāri pār dzelzceļu, mamma pārlaida man pāri. To vispār tagad tā, droši vien, tas nebūtu tā pieļaujams, jo tad būtu pilnīgi sociālajie dienesti noteikti skrietu pakaļ un apelētu pie vecāku sirdsapziņas, jā, bet mammai bija vilciens, tie vilcieni jau tajā brīdī tik bieži negāja, jā, mammai bija jātiek uz darbu uz Rīgu, viņa strādāja celtniecības ministrijā, un tad līdz ar to arī mani te palaida pāri. Un tad es viena pati pa Brīvības ielu devos projām uz bērndārzu garām Lācītim. Lācītis tas bija svēta lieta. Vienmēr bija jāpasveicina, jāapčubina, un tad es aizgāju līdz bērndārzam. Tā kā nekas nebija noticis, un gala beigās, acīm redzot, jau tad bija tie 4 gadi no paša sākuma, droši vien, kad vēdējā, bet es vienkārši atceros to, ka mana mamma pati palaida. Es tā jūtos tāda ļoti svarīga un ļoti jau pieaugusi, ka man tā uzticējās, ka es varu aiziet. Un tad vakarā, nu, tā kā mamma Rīgā bija, nevarēja atbraukt pakaļ, tad tā uzbrauca man pakaļ ar lielo
nu, tagad es nezinu, paziks, zils. Nu, tas, kas tāda liela bija, baisa lielas mašīnas, tāda paši izgāzēja. Tāda graboša un skanoša un tāda šausmīga liela. Un grūti bija iekāpt, tas augsts, tas pirmais pakāpiens, bet jā. Un es atceros, ka puikām tie, kas nu, bija manā vienā grupā ar mani, viņam šausmīgi skaud, ka es ar tādu varu braukt mājās. Nu, tas tāds. Un interese par mākslu vai tāda pirmā jausma par to, ka tas varētu būt kaut kāds tas virziens, kurā tu varētu savu dzīvi attīstīt, jau parādījās bērnībā, bērnu dārzā vai kadā, nu, kurā laika posmā? Nu, droši vien kā visi citi bērni, nu, zīmē. Nu, tas tā ir. Bet par to, ka tā izvēle varbūt bija tāda ļoti konkrēta un noteikti, tas radās jau drusciņi vēlāk skolas laikā. Nu, tajā laikā mums bija jāmācās 6 dienas, ja mēs gājām no pirmdienas līdz sestdienai uz skolu. Un svētdiena bija tā diena, kad bija brīvā diena. Un tautas namā toreiz darbojās tāds zīmēšanas pulciņš bija, Jura Baika vadībā, kurā nu, mēs apmeklējām viņu svētdienā. Nu, vienkārši nekā cita arī nebija tajā brīdī. Bet tas bija ārkārtīgi forši un tur pie skolotāja Baika mācījās ļoti daudz bērnu. Tās grupas bija diezgan lielas un mums tās nodarbības notika lielajā tautasnama zālē, jo nu, citur it kā, tā kā vietas nebija. Mazā zāle bija pa maz un tur mums tur lielajā zālē. Tikas nozīmējām un tur gleznojām. Un, jā, un godīgi sakot, tas bija tas cilvēks arī, jā, kas man tā kā iedrošināja izvēlēties no to ceļu, saprast, ka tas būs nu, tā kā priekš manis. Kaut gan, teiksim, ja iet runa par zīmēšanu un gleznošanu, tēvs arī, nu, viņš kā būvinženieris būdams, un principā viņiem, nu, tā kā arī tā zīmēšana vai rasēšana, ja, tā kā viņiem būtu jāpieprot. Viņam arī ļoti patika zīmēt, un tad daudz skices, viņš man bieži rādīja, kā vajadzētu pareizi zīmēt, un kā pareizi ēnot, un tā, viņš tāds ļoti precīzi bija tajā savā padomu došanā. Nu jā, un tad es arī iestājos mūzikas skolā, nomācījos tur 4 gadus, tas bija tāds, varbūt tāds ļoti spontāns lēmums, tāpēc, ka draudzene gāju. Un tad mēs kopā ar draudzene aizgājām, nolikām, es noliku iestāju eksāmenus mūzikas skolā, tēvam, mātei nezinot. Nezinu, kāpēc tā, nu vienkārši aizgāju, nu. Bija tie iestāja pārvaru, nu nebija tur toreiz tā tik ļoti, tas tik ļoti nopietni. Man noklausījās, pieņēma un tad es aizgāju, paziņoju, jā, kad es esmu iestājusies mūzikas skolā. Bet tur es gan nomācījos tikai 4 gadus, jo tad bija tajā brīdī bija jāizvēlās, vai nu es turpināšu sagatavoties, teiksim, iestāju eksāmeniem lietišķās mākslas vidusskolā, nu tagadējā Rīgas dizaina mākslas vidusskolā, jā. Vai arī, nu, tad jā. Vai, nu, tad es vienkārši pametu mūzikas skolu, jo es sapratu, ka, nu, tas īsti tā kā nav man. Bet 4 gadus tur es nomācījos, jā, nu. Bet, nu, vecāki arī atļāva neturpināt vairāk un doties, jo, nu, tas diezgan būtu grūti apvienot, teiksim, gan mūzika, gan māksla, kaut kā, nu, var jau būt. Šobrīd jau bērni vispār kaut kā ļoti, ļoti, nu, tāda varbūt tā slodze viņiem ir pa lielu, gan cits mācās mūzikas skolā, mākslas skolā, un pēc tam izvēlās. Nu, tāpat tās jau kāda izvēle kaut kādā brīdī ir jāizdara. Jā. Tā kā jā, un es iestājos tātad 1974. Gadā, iestājos Rīgas lietišķās mākslas vidusskolā keramikas nodaļā. Un kāpēc keramikas? Tāpēc, kad tajā, nu, vispār tajā laikā un tajos gados, nu, cilvēkiem jau tās citas informatīvās telpas nebija, kā tikai tās bija, nu, ja iet runa par mākslu, tās bija dažādās izstādes, kas notika Rīgā un dažādi šie kultūras pasākumi. Tālāk par
par mākslu un arī izglītošanā šajā sfērā. Tu studēji Tallinā un es saprotu, ka tāpat tās bieži vien nevis pārvācies tur pavisam uz dzīvi, bet braukāji arī uz Ogri, uz mājām un varbūt var pastāstīt par šo laiku, kā bija būt tepat Ogrē un Tallinā un studēt un kāds bija šis laiks tajā studiju gadi tieši. Jā, nu tad nākošais posms bija tas studiju posms un tas šoks, kad mēs esam, teiksim, nu, ja runa vēl par tiem lietušķo laikiem, to es tagad saprotu ar šīs dienas acīm, ja, cik svarīgi ir tam skolotājam, nu, pedagogam vai tam mācītājam, kurš kaut ko māca, ja, vai ieliek to savas zināšanas atdot otram, ja, tam nu, tai nākošai paudze. Aizgājām 1. septembrī, un tātad mēs jau bijām beiguši lietušās mākslas vidusskolu. Mēs bijām ārkārtīgi labs kurs un tāds ļoti perspektīvs un teicamnieki, gandrīz visi. Un mūsu skolotāji, kas arī bija ieguldījis ārkārtīgi mūsos ļoti daudz, Ausma Žūriņa cerēja, ka mēs tagad visi tie, kas esam beiguši keramikas nodaļu, tur tie 10 audzēkļi, tagad dosimies uz akadēmiju, visi iestāsimies tieši keramikas nodaļā. Un, godīgi sakot, tas bija diezgan skumi, mēs tāds priecīgs atnākuši, visus 1. septembrī aizējām uz savu veco skolu un teica stāstam, kur teikt ir, un neviens. Neviens pat nav gājis kārtojas iestāja eksāmenus uz keramiķiem. Un tad, nu, es saku, tad tagad šobrīd es to tā arī tā saprotu, ja, kad, kāpēc viņi, mēs tajā brīdī nesaprotu, kāpēc tāda vilšanās skolotājiem, ka kala beigās neviens nav iestājies, te, nu, ir iestājušies akadēmijā, iestājušies Tallinas mākslas institūtā, ja, bet nav neviens uz keramiķiem, nu jā. Un es arī biju viena no tām, kas to ādu met uz otru pusi un man kaut kā nezinu. Vai tāpēc, ka tā ir saistībā ar arhitektūru, man vienmēr ir arī interesējusi, bet es sapratu, ka nu, pēc lietušajiem uz arhitektūru aiziet studēt varbūt būs diezgan grūti. Tad, nu, tad izvēlējos, kas varbūt ir diezgan nu, tāds varbūt pakārtots tur, ir viss, tā tad varbūt arī keramika interjērā, ja, kaut kā tajā brīdī bija tā doma. Bet, nu, kā vienmēr, konkursa akadēmijā bija gana liels, un tajā laikā varēja kārtot arī, tā kā tas bija padomu savienības laiks, tad Tallinas mākslas institūtam bija jau iezīmētas vietas gan Latvijai, nu, tādi studenti gribošajiem studentiem ja, no Latvijas, gan Lietuvas un citām nu, šīm padomju savienības republikām. Ja, tā kā, un mums arī tātad katru gadu, jau arī iepriekšējos gadus, varēja kārtot iestāju eksāmenus tepat tās mākslas akadēmijā un pēc tam doties studēt uz Tallinu. Nu, lūk, jā, un tad es arī jūtot, ka tā kā laikam varētu netikt, jo konkurs bija toreiz arī liels, tagad vai es nepateikšu, cik uz vienu vietu, jā, bet nu, tie noteikti nebija divi uz vienu vietu, jā. Tā kā tie bija tas konkurs gana liels, un tā kā jūtot, kad laikam uz to, uz Tallinu toreiz nebija, nu, tas konkurs vienkārši nebija, tad es jau tā laicīgi aizgāju, ja nu gadījumā kas, tad es esmu gatavas, nu, doties uz Tallinu. Kaut un vispār es nesapratu, uz kurien es dodos un vispār, kas tas tāds būs par akadēmiju, man bija tā kā skaidrs, bet tas, kad es tāds mājas bērns, jo es visu lietu šo laiku, nu, es nekur nepaliku Rīgā, jā, tā kā tas Ogres tūmas jau ir, nu, padara savu un tas ir ļoti forši. Labāk agrāk piecelties, aizbraukt uz Rīgu, bet vakar atgriezties mājās, nu, kā teikt, pie mammas un pie brāļa un pie tēti, jā, tā kā. Un te vienmēr viss bija jau gatavs, mamma jau bija pusdienas uztaisījis vai vakariņas, jā, un tad bija, nu, man atlika tikai, nu, cītīgi strādāt, jā, un mācīties.
Tā kā, jā, tas bija tāds nezināmais, un tas sākums jau bija gana, gana sarežģīts, jo, nu, Tallina nav tepat Rīga, un katru dienu izbraukāt, diemžēl, nevar. Un tad tas pirmais pusgads bija tāds, jā, ka pirmkārt dzīvošana kopmītnēs, un tur jau tā ļoti izvēlēties, ar ko dzīvot kopā, tā kā nevarēja kaut gan mēs tur, nu, tās trīs kursa biedrenes, kas tajā brīdī iestājāmies, dzīvojām tur vienā istabiņā, bet nu, tur bija kopā arī, protams, arī cita, tur bija ukrainieta viena, kas jau bija jau mācījusies jau iepriekš, un augšā tur bija jākal puiši tur, bet tās nebija mūsu pašu institūta kopmītnes, bet tās bija no pedagoģijas institūta, viņiem tur tāds tikai dažas istabiņas. Un liela daļa studentu mūsai, nu, tie, kas no Latvijas vai arī no Lietuvas, vēl no citām, kaut kā atrada tādas pagraba telpas, nu, tā kā darbnīcām. Bet, nu, nosacīt, uzturēties, tur tā kā dzīvot nedrīkstēt, tur drīkstēt tikai strādāt, nu, tā kā mācīties, pildīt savus tos, bet, protams, tas tā nenotika, nu, studentu dzīve, un tas ne, tā kopmītnes dzīve pārvācās uz to pagrabu. Tā kā, ne, principā, jā, es esmu tādā pagraba darbnīcā nodzīvojis arī 4 gadus, Tallinā dzīvojot, jā, un tad mēs vienmēr ar vīru tā runājam, saka, nu, kad, ko es ļoti negribētu, tas ir dzīvot pagrabā, tas ir viennozīmīgi, jo, nu, kaut kā tie, nē, tajā brīdī bija baigi forši, jo gala beigās tā ir tava, sava privātā dzīves telpa, jā, kuru tu vari noorganizēt, kā tu gribi, tu neesi no viena atkarīgs, jā, un tu vari nākt un iet un strādāt un dzīvot un priecāties gala beigās, jā, un dažādi, jā, tā kā tā nav kopmītnes dzīve. Atceroties no laika, kad tu biji skolniece, līdz tagad, kad tev ir skolnieki un kad tu esi tā, kas nodod savu zināšanas tālāk. Un arī šajā namā jau 25 gadus, cik es saprotu, jauno paudzi māci un ļauj viņiem apgūt un paņem daļu no savām zināšanām. Kāda varbūt ir tā sajūta tagad pēc šiem 25 gadiem, kas ir pavadīts šeit, šajā namā? Nu, tad, kad parasti, es domāju, arī šobrīd mākslinieki beidz mākslas akadēmiju, vai tajā pašā brīdī, kad mēs beidzām mākslas institūtu, nu, neviens jau tā īsti nedomāja par to, ka viņš dosies tagad kaut kad uz skolu un būs tagad, nu, tā kā skolotājs, nu, netaču. Jā, bet, nu, kā jau ir tas teiciens, ja nekad nesaka nekad. Jā, tā arī manā gadījumā, nu, tad, kad mēs jau bijām atgriežušies te atpakaļ Ogrē, dzīvojām un bija vēl piedzimuši vēl 3 bērni, jā, tā kā, jo 2 ir dzimuši Tallinā, Andrīs un Dagni, vecākiem. Tad arī tā, nu, es biju gan ilgi dzīvojusi pa māju, nu, tad jau toreiz tajā laikā arī varēja tā atļauties. Nu, strādāju mājās, bija dažādi pasūtīgi gan interjēri jomā, un tad, kamēr bērni bija mazāk, strādāju. Ja kāds varbūt atcerās, bija tāds ļoti populārs salons Paija, kurā tika, nu, tāds pārdodas dizaina lelles, ja, kopā ar Rināru Liepu, ja, kas ir, mēs vienā laikā, nu, tā kā stājāmies akadēmijā, ja, mācījās lietišķajos, tā kā citā nodaļā. Nu, lūk, un jā, un tad tas ceļš atveda man arī līdz mākslas skolai. Protams, no sākuma tas bija no septembra. Mani paņēma tikai uz kaut kādām dažām stundām, jo es vienkārši arī, nu, tā īsti tā nesapratu, jo no to pedagoģiju tā kā, nu, tā kā nebija nekad nodarbojusies. Nē, nu, savi bērni ir savi bērni, jā, bet, nu, sveši bērni. Un jā, un tad sāku ar interešu izglītības tur tajiem pulciņiem,
kā šodien atceros, tur līmējām tur tos darbus un likām tur uz izstādēm, un tad jau to bērnu bija maz. Tad jau bija, man šķiet, kad bija kaut kādi 70 vai 120, es tur kādu laiku atpakaļ šķiroju tur vecos dokumentus, jā, tur smieklīgi skatīties. Tā starpība pavisam ir, nu, tā atšķirība ir ārkārtīgi liela, jā, vispār to nevar salīdzināt. Jā, un pavasarī gāja projām Māra, Mātiņa Jāna Kaša, un viņa tā kā uzrunāja kopā direktori, viņi bija tur izrunājuši, un tas arī bija viens tāds leciens pilnīgi nezināmajā. Jā, tas bija tāds jauns pavērsiens, jo nu, es arī nesapratu vispār, kas tas tāds ir un ko no manis grib. Un nekad un nemūžam nekādus tādus papīra darbus saistībā ar, nu, teiksim, dokumentiem vispār nekad nemūžā nebija kārtojusi. Jā, tā kā tas bija tāds pilnīgi nezināms un arī, nu, es nezinu, varbūt tāds tajā brīdī pilnīgi neapzināts lēmums, bet es uzskatu, ka es gan esmu vispār apzinīga, un ja es kaut ko apņemos, un tad es tomēr cenšos to izdarīt. Nu, un tā pamazām, jo tiešām tas audzēņu skaits tajā laikā bija, nu, salīdzinot ar šo laiku pavisam neliels, ja, kaut gan, nu, nevarētu teikt, ka tas arī bija maz, tad bija 120, tad pieauga līdz kaut kādiem 210, tad jau bija 297, un tad, nu, attiecīgi pievienojās vēl, nu, ir izauguši šobrīd līdz pat, nu, tātad var teikt, ka trīs dažādas skolas vai trīs dažādas grupas, ja, kurā mācās jau, nu, jau, apmēram 500 bērni katru gadu, jā, tas, nu, tomēr tā atšķirība ir ļoti liela. Un, protams, tas, ka mēs esam liela skola, no vienas puses tas ir baigi forši, bet no otras puses tas varbūt, nu, varbūt zūd kaut kāda tāda, nu, tāda kopības vai tāda kompakta, tāda kolektīva un arī to audzēkņu tāda, nu, jo tāda liela skola uzliek savus noteikumus, ja, kas varbūt neļauj tā ikdienā tā, nu, tā cieši varbūt viens otram ieskatīties acīs un tā izrunāties. Un, ja, nu, tas ir tāds varbūt mīnus, bet, nu, vispār man liekas jau arī šim laikam tas ir tāds mīnus, ja, ka mums vienam priekš otru bieži vien jāatrodas tas laiks, ja, ko varbūt gribētos atvēlēt. Ja, šodien ne, rītā. Nu, un tad tas rītā tā ievelkās, un tā tas ir, jā. Un blakus darbam šeit mākslas skolā pagājušajā gadā tu atklāji arī savu, cik es saprotu, pirmo personāla izstādi. Varbūt var pastāstīt par šo savu lielo dzīves notikumu. Nu, tā radošā darbība man arī notiek jau, sākot jau no kaut kādiem 90. Gadiem, jā, teiksim, tās ir grupas dažādā, grupas izstādes, jā, kur esmu piedalījusies ar saviem darbiem, bet personāla izstāde tiešām bija, jā, vēl, teikt, muzejas bija vēl vecajās telpās, tāpat tās kultūras centrā, jā, tad mana, jā, pirmā personāla izstāde noslēdza, nu, muzeja darba šeit kultūras centrā, jā, bet tā, nu, mēs cenšamies kopā ar manu kolēģi, manu kursu biedreni, šeit pat kolēģi skolā, Žaneti Žvīguri, viņa porcelānisti, jā, tad viņa tomēr turpina to keramikas virzienu, jā, ar gan drusciņi citā materiālā, jā, bet, jā, mēs cenšamies šīs izstādes organizēt, nu, tā pašu priekš sevis tādas. Esam nosprauduši to mērķi, ka, nu, vismaz reizi divos gados mēs tā kā šo, nu, kopīgo izstādi tomēr saorganizējam. Vai, nu, mēs organizējam te patās skolā, vai mēs, mums ir bijuši arī Siguldā, tur tajā mākslas tornī izstāde bijusi, vai arī tad kaut kur citur mēs atkal dodamies, ja. Tā kā, jā, nu, tas radošais process ir ārkārtīgi svarīgs, jo tā ir atkal tāda otra sfēra, nu, ka to var tomēr atslēgties no tās dienas rituma, jā, un kad, nu, ļoti, ļoti arī gribās kaut ko pašam izdarīt. Nu, tā nevar būt, ka tu tikai nododies tam, nu, papīru darbam
tam pedagoģiskajam darbam, jā, bet nu, ir svarīgi, man liekas, ka mēs te skolā esam visi tādi cilvēki vai, teiksim, mākslinieki ar to profesionālo izglītību, jā, dažādās mākslas jomās un visiem ļoti svarīgs tas radošais process arī tīri personīgi, jā, tā kā, jā, un es varu pateikt to, kad varbūt tas, kad es esmu interjērists, jā, tad man tā izvēle arī ir, nu, tad strādāju labprāt ar papīru un radu šos dažādos papīra objektus, jā, vai gaismas ķermeņus, jā, un tas man tā sagādā ar kā tik lielu prieku. Un pēdējā izstāde, kas te bija skolā apskatām, tie bija mākoņi, jā, kur mēs tā abas ar Žaneti izpaudāmies, viņai bija ārkārtīgi skaists porcelāns apgleznots, jā, un tā kā mēs tā esam norunājušas, kad mūsu tas, nu, tā kā lieliem māksliniekiem, mums šobrīd zilais periods ir beidzies, mēs ar mākoņiem šo noslēdzām, tā kā droši vien tā nākošā izstāde būs atkal drusciņi savādāk, un tā kā, jā. Vai kaut kam jau gatavojaties arī šobrīd, vai kāds plāns jau ir idejas par nākamajām izstādēm? Jā, man bērni tagad uz Ziemassvētkiem uzdāvināja ar kā tik skaistu papīra lietu grāmatu, un tur radās drusciņ, jā, jau tādas idejas jau nākošajam, jā, tas tīri man personīgi, jā. Par Žaneti es vēl šobrīd nevar pateikt, bet par sevi, jā, kad būs papīrs, bet viņš būs atkal drusciņ savādāks. Mm-hmm.